Nu ko? Laipni lūgti jaunās mājās. Jā. Pīlītes sagatavotas, jā, rekur. Pīlītes. Oi, daudz. Ir pienākus tā diena, kad mēs taisīsim tagad pīļu mājiņas, jo es rītā braukšu pakaļ pīlēm un pīlei un pīlēniem. Te būs apakšā pīļu mājiņas un šeit viss cauri tiks uzlikts žoks. Tāda sētiņa. Labi, skatāmies tālāk, kā tas viss process taps. Kamēr puiši taisīs pīlē mājas, te ir būvgružu kaudze. Lai nesādētu, vienkārši neko nedarītu. Es viņus pamazām pārlikšu tur, kur mums būs pagrabs. Līdz parādīšu tuvāk. Uztaisīsim tā kā nelielus pamatus. Sākumā jāsliek tie būvgruži. Abī! Un tad arī šķembas. Pierreiz arī teritorija attīrīsies. Te mums ir mitrums, tie mums gruntsūdeņi. Un tā kā mēs sabērsim tos pamatiņus šodien. Pa bišķai, nesteidzoties. Nu, puiši arī beidzot ķērušies pie darba. Rekur Nellija arī liels palīgs, kā vienmēr savadusi ķērras. Reku nobērām šeit baltās smiltiņas pīļukiem. Un parādīšu, ko es jau esmu. Rekur kaudzīte paliek ar vien mazāka un mazāka. Esmu jau šeit savadusi. Rekur sabērus jau būgružus. Ambiks sauļojās. Jā, meitiņ! Ambiks sauļojās. Virsev ir sadzinis 3 stabiņus. Izmantojām mēs stabiņus no vecā batuta. Redz, gribējām mēs tārā, bet vienmēr mēs atrodam liederīgu izmantošanu. Jā, tā mēs protam, lai nepirktu. Mēs izmantojam to, kas mums ir, un tieši tāpatās ar žogu. Paskatīsimies, kas mums pietiks. Mums arī tas ir pārpalikums, ko mēs taisījām sētu. Mēs sagriezīsim laikam uz pusēm, un tad sekojiet un skatāties, kas būs tad tālāk. Tā tiek tie mietiņi, stabiņi iedzīti iekšā zemē, re, kur jau viss cauri jau ir. Tūlīt jau būs sadzīts. Tā. Ātri viss tas notiek. Jaunākais palīgs arī palīdz, jā. Re, kas te mums palika ar lāpstiņu vēl bišķiņ. Es jau domāju, ka mums uz vairākām dienām, bet redz, mēs jau meitenes stipras esam. No darba mēs nebaidāmies, tā kā mums sanāk viss ļoti ātri. Kamēr mēs ņemamies tiem būgružiem, re, ko te jau... Re, kur jau ir. Var redzēt kaut ko baigā saula. Re, kur jau ir. Žodziņš jācer tikai, kad tās pīles neaizmuks projām par tiem caurumiem. Par to es vienīgais domāju, ka viņi izlīdīs ārā. Tie mazie pīlāni, bet jau lielā jau nē. Lielā jau nē. Šiten re, kur ir. Viss ir sanaste. Pēc tam vajadzēs izlīdzināt, lai nav tādās čupās. Bet to es nedarīšu šodien. Tas nav tik aktuāli. Re, kur parādies. Kur ambiks stāv? Ambiks stāv. Top pīļu mājas siena. Gan trušiem. Gan pīlēm trušiem jau ir. Viņam paliks tur tā caurums tā kā ventilācijai. Un apakšā pīļu mājiņa. Lop. Un
top jau vēl viena siena jau. Tūlīt būs gatava. Būdiņa. Otrā diena ir pienākusi, vakardien mums beidzās materiāls. Re, kur es arī tikko atbraucu, re, kur top žodziņš jau no cita materiāla. Un tūlīt pēc stundiņas mēs brauksim pakaļ mūsu jaunajiem iemītniekiem, kuri mājos šajā teritorijā. Nu, lūk, arī žogs tiek sagatavots, atpiņķerēts. Jeb tieši otrādāk, nē, tieši otrādāk viņš tiek taisīts ciet. Un viss tādiem savilcējiem savēl kopā. Iztaisa to nostiprina sakopā. Vai tik nenāk kāds lapsas kūmiņš un nesāk rakt? Tāpēc jābūt klāt. Pa dienu vazāsies viņi, vakarā būdā. Būdā. Pīlītes. Oi, daudz. Veci. Lieli. Patīties. Mana ķimnieša mākslas, un es pazaudēju zilos aurakānus kāls. Atāksim, tas ir zaļais, tas vai izbāt. Ā, tu zaļo vāk, jā. Jā, un nāku, viņš nerāda pareizi. Nu, sēž. Sēž. Jums ir plasma. Jūrējas, man arī plasma. Viņi vaidro, ko te šito sēž. Arī jau arī jāsaka līnija. Pīlītes sagatavotas, jā, rekord ar visiem bērniņiem. Dosies uz jaunām mājvietām. Jā, tev krēsliņš, rekur. Kas tur pa brīnumu viss tā karīs? Rekur, esam klāt. Lūdzu? Ko tu runā? Lūdzu? Klāt, ka netiek. Lūdzu? Jā, papirkani. Jā! Un vēl, pagaid, Nelai un Alītim beņķis. Man izvēlēties meitenēm priekšu. Nu, zils bija domāts Alītim. Zils bija Alītim? Jā. Lūdzu? Tev beņķīts. Rekur, piekakājuši jau teritoriju, rekur, esam klāt, tūlītās, tūlītās, jā. Kas jāsaka? Jā, rekur, vēl galdiņš, komplekts. Nu jā, tāds ir. Nevarīs, saules tev palīdzēs, aizmest, kur tev vajag.
Tā, labi. Mēs iesim savā jaunā mājvietā. Pie Frenča. Tev vajag iepazīstināt? Jā. Frenci! Mamu! Nu, Frenci! Mamu! Pārta kāja bija! Jā! Frenci! Ai, kā sniegt! Nu, labi, paskaties, paskaties. Man tuvāk viņš nevar aizsniegt. Nu, nē, nē. Vai nevaru vienas? Labā! Nu, izslēdz ārā. Nu, ko? Laipni lūgti jaunās mājās! Jā. Kuš? Tā, turi, Nella? Turi? Viņš ir ieslēgts. Mā! Ui, kā gribā ārā! Mā! Notiesies! Nu, mām! Tā tā vana viņiem paaugstu. Mām, nāc! Es viņu pakaļ saigā. Kur caurs ir? Kāpēc viņa pakaļ ir? Tāpēc tu bērnu. Mām, mām! Viņa nekādīs. Nē. Ar bijām pakaļ pīlēm, rekur jau māja gatava. Reku tāt jāsalīk salmi iekšā. Un viss, un te viņi pa nakti varēs tusēties. To aizvest to čaņi, ka viņi dusmojās, redzi? Kāpēc? Nu, tāpēc, kad viņi sargā bērnu savus. Pīla sargā, pīlē. Nu, redzi. Rekur. Sātaisīts ir ēst. Šņāc, mamma, šņāc. Nu, lūk, tā mums te iet. Nu, pulkstens jau ir pusdesmit vakarā un jau viņi savu pozu nemaina. Nemaina jau kādu laiku, tas nozīmē, ka viņi grib iet gulēt un es tagad mēģināšu viņus iedabūt iekšā tur mājiņā. Tur būs siltāk, jo tur ir salme un smiltiņas. Labi. Iešu iekšā un mēģināšu. Skatīsimies, kā man sanāks. Skatīsimies, sanāks man iedzīt. Man maziet ar stāvu. Jā, man vajag mammu dabūt mājā. Viņa tuļķi ņāks. Mājiņa tuļķi ņāks. Mājās. Dabūt te. Pagā, mamma. Tu vari stāvēt? Mamma, pagā. Nē, labi, nespiem. Nu, bail tāpat. Nu, nē. Truši skatās. Man truši arī. Viss, reku, mums ļoti ātri sanāca. Mamma iemuka pati un pīlēni, reku. Reku aizgāja, tikai viņa aizgāja ne tur. Viņiem vajadzēja tikai šeit. Tad pagad mēs noliksim tos, pārliksim. Pārliksim to salmu.
paliksim salmas tur. Re, kur ir. Nu, viss, ar labu nakti pīlēni. Nu, ko dārgie skatītāji, kā paldies, ka skatījāties šo interesanto video, vismaz man tas bija interesants, ja arī tev tas ir interesants. Neaizmirsti laikot un padalīties. Čau, čau, atā! Re, ka mūsu vakara ciemiņš atnācis ir. Ēžulīt, tūlīt Nelī atnesīs pieniņu. Re, kur iet? Ēžulīt! Viņš mū projām! Viņš mū... Viņš nebaidās nemaz. Kas? Es... Nē! Pagai! Man kur ieviet? Mamma! Tur bija jodiņa. Nu, nē, nē. Nu, va, paslēpās. Viss. Tāpēc redz, rei. Jā. Nu, rei.